Ćao, draugi. Ćao, visijem. Šodim porazim par Pitch4D, par Apple Appstore da spravimo tur, kojom je spedala User Media Database. User Baseball Guy Security, koji je napravi kod jer nosivo sensor i kamer, ja tad jer je SP, Appstore da tu nije god punktu makovani, jer vaj orto foto. Pitch4D nao tikaj Apple Appstore da spravimo tur, ja tako bi sredi bom se razgledao da šeite uzdojte VDOC sistema, ja, to se GNSS antena, on primjer sam jūsu vietu, ali mi je tako iPhones, bar kalkulat, bar skeneri, da li je goz e-kartu. Ja, nu, taj sam valja gasi. Kako je medijs, taj sam valja, še jednom bježas nazajs VDOC, ja, to se je poredzat s iPhone 12, 13 Pro versija, kura mira, Jebovec lidar skaneris, ja, izrušno zinem ka iPhone-u, tako da ti rada javna ka spavu, to je snak kriša, ali lidar skaneris, koju povedzi u principa, na sjegu stran ta punktu mapovani, un plus apel, ja, ka skupa apel na frisu, na sam imam bilo tu labu, un precizit punktu mapovani. Na, Apple iPad, ja, ka mare ira 6 lidar dvije karta, un mēs viņu viegli savienojam, protams, ar Bluetooth savienojumu. Pieslēdzam Bluetooth kārtu, jā. Sastāvējam visu. Un tad ejam Pitch4D Catch programmā. Ja jums ir arī Android telefoni vai cita ražotāja, kura nav līdera iekārt iekšā, tad tik un tā Pitch4D Catch strādās. Ar iPhone'iem, iPad'iem vēl nāk informācija par Lidar. Jā, par Lidar 3D makoņas, ja tik izmantos. Ļoti vienkārši saslēdzās. Jā, un jūs redzat, tik vienkārši jūs atverat vaļā, jums uz pilna ekrāna ir jūs attēls, un plus jūs arī šeit augšējā kreisajā stūrī ir savienotas ar VDOC, ir tikā VDOC slēdzās iekšā šeit kodi. Viņiem ir sava iešējais akumulators, cik es zinu, viņi ir 4 satelīti, jā? Jā, tad šeit augšā skrūvējās RTK antena, kas uztver 4 satelītus, GPS, Galileo, GLONASS un Beidou. Un ir 600 kanāli, tā kā būtu ļoti labi pretstāt, līdz 5 centimetriem. Jā, līdz 5 centimetriem. Kas vēl ir interesanti, ka jums tajā iekārtē iekšā nav nepieciešams SIM karti. Jā, pieņemsim jūsu iPad'ā vai jūsu vietālu, viņi jau pieņems internetus, varat izmantot korekcijas saņemšanai, tā kā pataisno, jā. Nu, kur praktiski ir jau izmantot, tas ir atvērta tranšai uzņēmišana, diezgan aktīvi un akurātīvi un ātri to visu var iegūt informāciju. Pats labākais, lai tam no tā visi, ka jums nav nepieciešams super jaudīgais dators, kuru palīdzību apstrādāt šo visu informāciju. Jūs ar savu piekļuvis kodiem un paroliem varat lietpilādēt mākloni servisi un tad apstrādāt arī tur, ka principā objektu jūs varat noskavēt, visi noskavēt objektu, nospēst kodu send, viņi tiek nosūtīt uz serveriem un servis tāpēc laikam ir tāpēc tāpēc Office, viņš jau jūs apstrādājas jūsu objektu. Interesants tagad ir akcija noteikti tagad Pitch4D, ka jūs varat līdz nākošā gada martam, reāli visu gadu, apstrādāt neierobežotu attēlu skaitu. Agrāk bija ierobežot, jā, 2600 attēlu mēnesi. Šobrīd ir ļoti laba akcija no Pitch4D, iegādājoties iekārtu. Jūs saņemat arī piekļuvi cloud servisam un jūs varat iepilādēt, cik jūs gribat attēlus. Ja jums interesē šī iekārta, viņu izmēģināt, droši rakstu, zvanat. Noteikti neaizmirstu, subscribot. Jā, subscribot, komentēt, laikot, šērot un dalīties ar draugiem. Tas arī viss. Paldies par jūsu laiku un uzmanību. Atā!